Iedomājieties, ka es ielecu laika mašīnā, uzstatu to uz 2018. gadu un izmantoju iespēju jums pastāstīt, ka kāds komiķis atļaus Vladimiram Putinam 2028. gadā rīkot parādi Maskavā. Sākumā jūs droši vien domātu, ka tas ir tikai joks. Galu galā es teicu, ka atļauju dod komiķis. Tad 2020. gadā jūs droši vien būtu diezgan dusmīgi, ka es neizmantoju savu laika mašīnu, lai apturētu traku pandēmiju. Tad 2022. gadā jūs kļūtu vēl dusmīgāki, ka es neizmantoju savu laika mašīnu, lai apturētu pašu iebrukumu. Bet visbeidzot, pienākot 2026. gadam, jūs saprastu, ko es ar to domāju. Krievija šodien rīkoja savu igadējo uzvaras dienas parādi. Un tā kā Zelenskis bija tik dāsns, ļaujot to notikt, es domāju, ka mēs varētu veltīt dažas minūtes, vienkārši skatoties brīnišķīgos skatus no šī pasākuma. Tātad, pārmaiņas ar jaudriem parāda skadriem, kas neskapēc joprojām šķiet uzņemti 720 pišķirtspējā. Apskatīsim, kā mēs nonācām līdz šim pagaidu pamieram, kāpēc tas bija ticams un kā Ukraina jau izmantoja parādus drošības ievainojamību, neskatoties uz pēdējā brīža pamiera vienošanos. Sāksim ar to, ka mums vajadzētu pārskatīt, kas notika. Aptuveni mēnesi Krievija ir bijusi noraizējusies par savas propagandas kampaņas un igadējās svinības drošību, kas veltīta Padomju Savienības uzvarai pār nacistisko Vāciju Lielajā Tēvijas karā. Tā notiek, ka tavas pretgaisa aizsardzības sistēmas jau mēnešiem nav spējušas apturēt Ukrainas dronus, par tiem vēl nedaudz vēlāk. Saskaroties ar šo dilemmu, Krievija izsludināja vienpusēju pamieru 9. maijam. Ukraina norādīja, ka nevar vienkārši izsludināt pamieru, kad vien tas tev ir izdevīgi, īpaši, ja tu vairs nenosaki kara tempu Maskavā. Jā, tā ir dīvaina frāze, ko es tikko pateicu, bet es to teicu pilnā nopietnībā. Zelenskis tāpēc paziņoja, ka pamiers varētu sākties 6. maijā un būtu atkarīgs no Krievijas, vai tā ievēros nosacījumus līdz 9. maijam, ja tā vēlētos mierīgi sarīkot savu parādi. Krievija nekavējoties turpināja apšaudi tieši tad, kad Ukrainas pamiers sākās, un tāpēc visu uzmanība tika pievērsta sarkanajam laukumam, gaidot, kas varētu tikt uzspridzināts dažas dienas vēlāk. Nedēļai ritot, acīm redzot, Kremlis sāka uztraukties, ka kaut kas patiešām varētu notikt. Tādējādi jautājums kļuva par to, kā izkļūt no šīs situācijas. Tagad, kā jūs atrisinātu šo problēmu? Jums ir nepieciešams kāds, kurš varētu mediēt situāciju un kura rīcībā ir attiecīgā tehnika, lai parādītu apņemšanos uzturēt mieru. Un tā mēs ieguvām Trumpa starpniecību panāktu pamieru, kura nosacījumi atšķiras atkarībā no tā, kam jūs jautājat. Platformā Truth Social Trumps paziņoja, ka tas ilgs 3 dienas līdz 11. maijam un attieksies uz jebkādu militāru darbību. Zelenskis savukārt publicēja paziņojumu par pamieru, kas attiecas tikai uz parādi. Un, ja kādam vēl bija šaubas, viņš laipni pievienoja sarkanā laukuma GPS koordinātas, lai pārliecinātos, ka neviens netrāpīs šajā teritorijā. Vēlreiz, šeit ir koordinātas, kuras nevienam nevajadzētu trāpīt, un viņš to patiešām domā nopietni. Un pat ja viņš to patiešām domā nopietni, jebkurš, kurš ļaunprātīgi vēlētos izpildīt šo lūgumu, precīzi zināja, kur trāpīt tieši aizliegtās zonas. Pievērsiet uzmanību arī troļļošanai. Zelenskijs nolēma ļaut Krievijai rīkot savu parādi, par ko es viņam pateicos, citādi man nepietiktu vajadzīgā video materiāla pārējam gadam. Izrādās, ka parāde tiešām notika bez starpgadījumiem, un pamiera režīms šķita saglabājamies ārpus sarkanā laukuma visu nakti un arī nākamajā rītā. Jebkurā gadījumā, lasot starp rindām, es šaubos, ka Ukraina tic, ka Krievija ievēros pamieru ilgāk par savu šaurskatīgo interesi rīkot parādi. Tāpēc Ukraina apņēmās ievērot tikai parādes laiku un vietu. Tikmēr Trumps vēlas pārspīlēt savu ieguldījumu pasaules mierā, tāpēc pēc viņa teiktā pamiers ir ieplānots uz 3 dienām. Redzēsim, kā tas viss izvērtīsies. Taustāmais ieguvums, ko Ukraina saņem par dažām mierīgām stundām, ir 1000 kara gūstekņu apmaiņa. Tas ir kaut kas tāds, ko nevajadzētu aizēnot pārējās situācijas muļķībām, jo tie ir īsti cilvēki ar īstām ģimenēm. Tikmēr viss šis ir ticami, vismaz parādes laikā, jo Amerikas Savienotās valstis var nosacīt savu atlikušo atbalstu Ukrainai atkarībā no tā, vai Kijeva to ievēros.
Cik mums zināms, Amerikas Savienotās valstis joprojām sniedz izlūkošanas informāciju par Krievijas pretgaisa aizsardzības sistēmu atrašanās vietām. Vairāk par tiem pēc brīža. Turklāt Ukraina saņem arī amerikāņu ieročus, iegādājoties tos no NATO partneriem. Tagad Irānas karš visticamāk ir ietekmējis katra no šiem ieguldījumiem vērtību. Mēs zinām, ka Baltā nama pārstāvji publiski ir brīdinājuši, ka Eiropas iepirkumi visticamāk tiks aizkavēti, jo Amerikas Savienotās valstis dod priekšroku savu noliktavu papildināšanai pēc tam, kad kara laikā ir iztērēti tik daudz resursu. Starp citu, karš, kas kā tiek apgalvots, joprojām nav atsācies, neskatoties uz to, ka vairākas dienas Amerikas Savienotās valstis un Irāna apmainās ar uguni. Visticamāk ir taisnība arī tas, ka Krievijas izlūkošanas analītiķi ir pārorientējušies uz Irānas jautājumiem, atstājot Ukrainai mazāk tiešas informācijas par Krievijas pārvietošanos. Jebkurā gadījumā Ukraina vēlētos aizsargāt šo vitāli svarīgo atbalsta kanālu drošību ilgtermiņā, tāpēc atklāti pārkāpt uzvaras dienas pamiera noteikumus nebūtu bijis ieteicams. Spektra otrā galā stāsts par saistību ticamību Krievijas gadījumā ir daudz vienkāršāks. Sakot to, es saprotu, cik reti es apgalvoju, ka Krievijas apņemšanās ir ticama, bet te nu mēs esam. Ja Maskava būtu pārkāpusi vienošanās noteikumus, tad Ukraina nejustos pienākumu turpināt ļaut parādei noritēt drošībā. Es pieņemu, ka tas ir pozitīvs signāls attiecībā uz kara faktiskā risinājuma virzību, salīdzinot ar alternatīvu, bet es vēl negrasos sākt plānot pensionēšanos. Tomēr sarunā kaut kas pietrūka. Un ar to es domāju burtiski, jo ziņas par pamieru pat neiekļuva galvenajos ASV vakara ziņu raidījumos. Es domāju, tas vienkārši parāda, cik liels ir pamiera nogurums rietumos šobrīd. Jebkurā gadījumā sarunā pietrūka tas, ka kaitējums jau bija nodarīts. Pamiera vienošanās tika panākta tikai pēdējā brīdī, jau pēc tam, kad Krievijai bija jāplāno parādi bez pamiera. Propagandas jomā Kremlis šogad samazināja parādes apjomu un neizlika sauszemes militāro tehniku, daļēji drošības apsvērumu dēļ, daļēji tāpēc, ka valstī trūkst rezerves aprīkojuma. Reālas tehnikas trūkuma dēļ viņi tā vietā rādīja video ierakstus ar tehniku, kas iespējams tiek izmantota pie frontes līnijām. Un tagad, kad es jums rādu Brawl materiālu, ko viņi pārraidīja parādes laikā, man nākas saskarties ar filozofisko jautājumu, vai mana izmantošana to tehniski padara par krolu. Mazāk filozofiski runājot, laikam viņi pat nevēlējās, lai Otrā pasaules kara laika T-34 tanks parādītos ikgadējā parādē, lai nepievērstu papildu uzmanību mūsdienu tehnikas trūkumam. Pat Vladimira Putina runā trūka gaidītā aicinājuma apvienoties saistībā ar īpašo militāro operāciju. Bija tikai īsa norāde uz to, kā Krievijas karavīri saskaras ar agresīvu spēku, kas ir bruņots un atbalstīts no visa NATO bloka puses. Interesants apgalvojums, ņemot vērā, ka Slovākijas premjerministrs bija klātesošs. Bet neskatoties uz visa NATO bloka atbalstu, iespējams, vai varbūt neieskaitot Slovākiju, mūsu varoņi virzās uz priekšu. Protams, arī pēdējā daļa nav gluži patiesa. Frontes gaitas sekotāji vai nu rāda situāciju uz vietas kā statisku, vai arī, ka Ukraina pēdējo pāris mēnešu laikā ir guvusi zināmus panākumus. Bez tā, ārvalstu augstie viesi, kas piedalījās, nebija rietumu pretkoalīcijas ievērojamākās personas, ieskaitot Slovākiju, bet drīzāk tie, kuriem māja nedēļas nogalē bija garlaicīgi. No praktiskās puses Krievijai jau pirms dažām dienām nācās sākt pārvietot savas pretgaisa aizsardzības sistēmas uz Maskavu. Attiecīgi Ukraina jau bija izmantojusi iespēju citur, kur tai bija brīva vaļa. 7. un 8. maijs šķita kā galvenie mērķa datumi, kad notika iespējams otrs lielākais dronu uzbrukums, ko Ukraina ir veikusi kopš kara sākuma. Šķiet, ka viss Krievijas rietumu pusē bija mērķis, tostarp pati Maskava, naftas pārstrādes rūpnīcas un Jaroslavļa. Gaisa satiksmes vadības centrs un pētniecības iestāde Rostovā, kaut kas Permā un iespējams FSB ēka Čečenijā. Tas viss papildina virkni citu uzbrukumu, kas notika agrāk šonedēļ, tostarp flamingu migrāciju uz rūpnīcu, kas ražo navigācijas aprīkojumu Čuvašijas republikā. Iespējams, Ukrainas triecienu biežums tuvāko pāris dienu laikā samazināsies.
Pirmkārt tāpēc, ka Ukraina visticamāk izmantoja savus krājumus jau iepriekš, lai izmantotu situāciju, un otrkārt tāpēc, ka Krievijas pretgaisa aizsardzība atgriezīsies stratēģiski izdevīgākā pozīcijā. Tomēr Krievijas pretgaisa aizsardzība kopumā joprojām ir viens no galvenajiem Ukrainas mērķiem. Un, ja Kremlim neizdosies mainīt šo tendenci, gaisa kara ilgtermiņa virzība liecinātu par vēl lielākiem ekonomiskajiem zaudējumiem Krievijai. Tātad, kādi ir mūsu galvenie secinājumi šodienai? Šis patiešām bija vismuļķīgākais no pamieriem. ASV nostāja ļāva pamiera minimālajiem noteikumiem būt ticamiem. Un līdz brīdim, kad pamieris sākās, Ukraina jau bija ieguvusi lielāko daļu no tiem ieguvumiem, kādi bija iespējami. Tikmēr jūs varat gūt vēl vairāk ieguvumu, izlasot kādu no šīm 2 grāmatām par kara izcelsmi. Apskatiet video aprakstu, lai uzzinātu vairāk informācijas par tām. Ja jums patika šodienas video, lūdzu nospiediet patīk, dalieties ar to un abonējiet kanālu, un tiekamies nākamajā reizē. Saudzējiet sevi!